Partenai e-agronom. Un šajā video es jums pastāstīšu par to, kā vēlreiz ielādēt laukus no lauku atbalsta dienesta. Tātad situācija droši vien būs tāda, ka jūs esat lietojis e-agronom jau kādu gadu un ir atnākuši no lauku atbalsta dienesta jaunie shapefaili, jeb jaunās kartas, un jūs gribat ielikt šīs kartas e-agronom, lai jūsu lauki izskatītos tieši tāpat šajā sezonā, kā viņi izskatās lauku atbalsta dienestā, lai tas jums atvieglotu darbu. Iepriekš mūsu otraizējais imports ir bijis diezgan sarežģīts, taču mūsu programmētāji ir ļoti cītīgi strādājuši pie tā, lai atvieglotu šo procesu un šodien es esmu ļoti priecīgi arī pastāstīt par to, cik patiesībā tas ir vienkārši. Lai to izdarītu, pirmais, kas jums ir jāizdara, jums ir jādodas uz lauku atbalsta dienestu un jālejuplādē jaunās kartes. Pēc tam, kad tas ir izdarīts, jūs varat doties uz laukiem. Lai augšuplādētu šo failu, jums ir jādodas uz datu imports eksports un jāsāk ievietot laukus. Spiežam uz podziņas sākt. Ja gadījumā jūs neatceraties, kā tieši no lauku atbalsta dienesta lejuplādēt kartas, tad jūs varat noskatīties šo video un tur būs diezgan jauka pamācība, ļoti skaidra pamācība, kā to izdarīt. Tātad noskatieties video, ja jūs neatceraties, kā atrast savus laukus lauku atbalsta dienestā. Bet tad, kad jums ir lejuplādēt lauki, tad jūs droši varat sākt importu un klikšķinam šeit. Man ir izvēlēts fails, tas ir mans shapefiles, un es to lieku iekšā, un spiežam turpināt. Jā, mazliet uzgaidam, kamēr ielādē. Tātad šis ir pirmais solis. Šajā solī jūs vienkārši izvēlaties, kurus laukus no jaunā LAD faila jūs vēlaties importēt. Un ja ir kāds lauks, kuru jūs nevēlaties importēt, tad jūs vienkārši izņemiet ārā ķeksīti. Šajā gadījumā es atstāšu visus laukus, jo man tāpat nav daudz. Un, jā. Šeit jūs varat arī redzēt gan jaunās lauku platības, gan arī šo lauku statusu jau. Vai viņš ir savienots ar iepriekš esošo lauku, vai arī ir nepieciešams savienot. Ko tas nozīmē, mēs tūlīt redzēsim. Tātad savienots lauks nozīmē to, ka šim laukam jau ir atrasts atbilstošais lauks no iepriekšējās sezonas. Spiežam tālāk. Šeit ir arī instrukcija. Iesaku to ļoti uzmanīgi izlasīt. Lai jums tagad nav jālasa manā ekrānā, ko jūs redzat, es ātri izstāstīšu, ko šis imports īstenībā darīs vai nedarīs. Tātad tad, kad jūs importējat jauno shapefailu no lauku atbalsta dienesta, e-agronomā, tiks atjaunota informācija par šī lauka numuru, tātad jaunais lauka numurs būs redzams. Šī ir bijusi diezgan liela problēma cieši Latvijā, jo lauka atbalsta dienestā bieži vien lauka numuri ļoti krasi mainās, un lauks, kas iepriekšējā gadā ir bijis 25. Lauks, šogad varbūt 4. Lauks. Bet mēs esam atrasinājuši šo problēmu, un līdz ar to jums par to nav jāuztraucas, ka lauka atbalsta dienestā šie lauka numuri ir nomainīti, jums būs jaunie lauka numuri. Tas pats attiec arī uz lauku bloku numuriem, kā arī e-agronom, kā jūs redzējāt iepriekšējā solī, atjaunos arī lauka platību, tātad cik liels ir šis lauks, kā arī jūs to redzēsiet, ka jums ir jau iespēja izvēlēties uzreiz kultūra augus. Tas, kas nenotiks šajā importā, ja jūs esat strādājis ar e-agronomu jau kādu laiciņu, tad tie uzdevumi, kas jums jau ir paveikti e-agronomu sistēmā, kas ir tiešām atzīmēti kā pabeigti, šo lauku platība netiks mainīta, jo mēs neaiztiekam pabeigtos uzdevumus, bet tas vairāk tieši ar labā ziņa, jo droši vien jums iepriekšējā sezonā bija lauku platība tāda, kā tā bija, tad droši vien, ka lauku platība ir pamainījusies tikai tagad. Bet tā, lai jūs to zinātu, ka pabeigto uzdevumu lauku platības netiks mainīts. Tā, un tad mēs dodamies tālāk. Un šis skats ir pavisam jauks un vienkārši. Tātad jūs redzat vienu no diviem laukiem, kas ir vēl jāsavieno. Šajā gadījumā e-agronom ir vaicājums vēlreiz pārbaudīt,
Vai šis lauks ir tas pats, kas šis lauks? Jo jūs redzat, ka iepriekšējā sezonā te ir bijis kaut kāda caurums, līdz ar to agronoms vēlas pārliecināties, ka šis lauks ir tas pats. Un, ja tas ir tas pats lauks, tad jūs vienkārši spiežat saglabāt. Ja tas nebūtu tas pats lauks, tad jūs varētu atrast to lauku, kurš tas ir, un uz viņa uzklikšķināt. Un saglabājam, kad jūs to savienojat. Tas pat tāda pat situācija radīsies arī šeit. Šeit arī ir izcirs robs, un agronoms vēlas pārbaudīt, ka tas ir tas pats lauks. Un spiežam saglabāt. Un šeit jūs varat tālāk jau nākošajā solī, jūs varat izvēlēties kultūra augus. Pirmkārt, jūs varat apskatīties, kā lauki sakrīt vai numuri un lauka nosaukumi sakrīt, un otrkārt jau izvēlēties kultūra augus. Šie kultūra augi nāks no lauka atbalsta dienesta, to, ko jūs esat savadījuši. Ja jūs zinat jau, ka, teiksim, piektajā laukā nebūs, teiksim, ziemas rapsis, kas ir šeit, jūs uzreiz varat izvēlēties to, kas tur būs, piemēram, spelta. Bet lielākajā daļā gadījumā noteikti, kad sakritīs. Un šeit nav atpazīta kultūra, un līdz ar to jums vienkārši sarakstā ir jāatrod kaut kas, kas saistās ar aram zemēm. Tagad uzreiz neatradīšu. Var izvēlēties arī, opciju izvēlēties vēlāk. Un, jā, un jūs redzat, ka status, ka visi lauki ir savienoti. Visas izmaiņas, ko mēs tikko darījām, viņas netiek saglabās, līdz ar to līdz brīdim, kamēr jūs neuspiežat apstiprināt, jūs varat droši doties atpakaļ un pabeigt vēlāk, atgriezties pie šī uzdevuma mazliet vēlāk. Bet, kad jūs esat pārliecināts par savām darbībām, tad jūs vienkārši klikšķiniet apstiprināt. Un dati tiek atjaunoti, tātad jums ir mazliet jāuzgaida. Un, nu, lūk, šeit tā redzēt, ka man jau ir ļoti skaisti 2020. Sezona, šādi man ir bijuši lauki. Šādi man ir lauki tagad no jaunā importa. Ja mēs uzspiežam kartē uz 19. Sezonu, tad jūs redzat, ka lauki mazliet atšķirās. Šeit, kur bija divi lauki, šeit ir bijis iepriekšējā sezonā tikai viens lauks, un sistēma to saprata, ka šis lauks, teiksim, atkal, ja jūs pievēršat uzmanību tieši šeit, viens lauks, tad, ja jūs uzspiežat atkal 20. Sezonu, tad sistēma ir sapratusi, ka tajā sezonā tas bija viens lauks, bet šajā sezonā tai ir divi lauki. Tātad, kā jūs redzat, viss ir pavisam vienkārši un pavisam noteikti nav sarežģīti. Viena lieta, ko es esmu dzirdējis diezgan daudz, tādēļ es vienkārši par to izstāstīšu uzreiz arī tagad šajā video, ir par lauku importēšanu uz pagātni. Par ko es runāju? Ja jūs aizējat uz lauku ievietošanu un ja jūs skatāties to brīdi, kad jūs izvēlaties sezonu, iepriekš izvēlos 2020. Sezonu, bet šeit jūs redzat arī sezonas, kas iet atpakaļ ejošā secībā. Un bieži vien es dzirdu jautājumu par to, kā importēt laukus uz pagātni. Šobrīd tas nav iespējams, jo kas notiks, ja jūs lauku imports, ko jūs tagad ieliekat, viņš atjauno informāciju par laukiem no izvēlētā gada. Tātad tas, ko es iepriekš darīju no 2020. Gada un uz nākotni. Līdz ar to, ja jūs tagad ieliksiet savu, teiksim, 16. Gada laukus un importēsiet viņu apdeitos, atjaunos arī nākošo sezonu lauku platības. Līdz ar to es neiesaku uzreiz itsevišķi tādiem lietotājiem, kas ir cītīgi strādājuši ar agronomu, šobrīd vēl neveidot lauka importu pagātnē. Taču, ja jūs esat lietotājs, kurš ir tikko sācis strādāt ar agronomu un jūs esat apmēņējumības pilns, tas, ko jūs varat darīt, jūs varat sākt visu no sākuma, palūkt man, lai es izdzēšu visus jūsu laukus, ja jūs tiešām esatam gatavi un jūs gribat importēt visus laukus un vienkārši sākt savu jauno kontu ar, teiksim, no 15. Gada, 16, un pēc tam jūs izveidot 16. Gada importu, 17., 18., 19. un tā tālāk. Bet, principā, mēs par to domājam, ka mēs varētu arī atļaut pagātnes importu, bet šobrīd tas nav iespējams, vienkārši, lai jūs zinātu, lai es būtu pilnīgi godīgi pret jums. Bet pats imports ir pavisam vienkārši.
Un es ceru, ka jums viss izdevās. Ja jums neizdevās un jums rodas kādi jautājumi, tad jūs droši varat man zvanīt. Mans numurs ir katras lapas apakšā šeit. Vai arī rakstīt šajā četu lodziņā uz viņu spiežot un spiežot jaunu sarunu. Tad jūs varat šeit rakstīt un man sūtīt ziņu un es jums atbildēšu. Paldies par uzmanību!